Re, viss ēters ir te! Visā Latvijas teritorijā turpinās ražas novākšanas un labības kulšanas darbi. Tas, starp citu, ir laiks, kad uz autoceļiem ir vērojams arī lielāks lauksaimniecības lielgabarīta tehnikas skaits, līdz ar to ir jāvēro attiecību drošības pasākumu. Jā, bet lielākais pārtikas ražotājs Latvijā uzņēmums Dobeles Zirnavnieks sācis graudu iepirkšanu Latvijas zemniekiem. Un kas no uzņēmumā saražotā ir vispieprasītākais vietējā tirgū, bet kuri produkti aiziet eksportam? Par to šorīt saruna ar uzņēmumu Dobeles Zirnavnieks valdes priekšsādātāju Krista Pamsilu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, nu graudu raža un, protams, arī cenas šķiet šai tēmai šajā gadā īpaši liela uzmanība pievērsta. Kā jūs raksturotu to šī gada situāciju Latvijā ar ražu pirmkārt, jā, un kvalitāti? Kāda tad izskatās tā? Jā, jāsaka, šobrīd Latvijā un ne tikai Latvijā, visā Baltijā raža noris pilnās parā un mēs redzam šīs te graudu plūsmas, dodās arī tai skaitā uz mūsu graudu pieņemšanas punktiem, kur ir trīs visā Latvijā – Dobelē, Aucējā un Gulbenē. Un jāsaka, ka šogad labā ziņa ir, ka mēs redzam, ka īpaši vasarā ir uzrāda ļoti labas kvalitātes un labas rezultātes, kā piemēram auzas un zirņi šogad tiešām labā kvalitātē. Šī gada vilšanās, ja tā varētu teikt, vilšanās noteikti ir ziemas kviešu tilpummasa, kas ir pazemināta šogad, tātad graudu raupjums ir mazāks, kas nozīmē, ka miltu iznākums būs arī attiecīgi mazāks. Taču kopumā šī brīža ziņas, ko mēs saņemam no zemniekiem, mūsu piegādātājiem, kad ar apjomu ziņā ir apmierināta un raža ir apjomu ziņā lielāka nekā pagājušā gadā, taču konkrēts ciparšs varbūt ir pāragri šobrīd minēt, tāpat kā cāļus, tāpat arī graudu skaitīsim rudenī. Skaitīsim rudenī, labi. Bet kas pat labāk ir tie pieprasītākie produkti, teiksim, ja mēs runājam divās virzienos – vietējais tirgus un arī eksports? Varbūt kaut ko vienu tādu grūti ir izcelt, bet taču, ja mēs runājam par eksporta tirgiem, tad noteikti tās ir graudaugu pārslas un mūsu ražotā pasta, kas ir tādi varbūt ejošāki un pieprasītāki produkti, taču tāpat neizpaliek mūsu pamatprodukts milti gan eksporta, gan vietējos tirgos. Eksporta tirgi, cik lieli, cik daudz tie ir uzņēmumam, kas ir tās valstis, kas ir tie vislabākie tie sadarības partneri? Kopumā runājot, mūsu eksporta pieredze veido aptuveni 70 valstīm visā pasaulē. Tie ir visi reģioni, gan Eiropa, gan Āzijas, gan arī Afrikas valstis. Taču jāsaka, pēdējā laikā, pēdējo nu jau divu gadu laikā šie tie eksporta ceļi jeb eksporta apjomi ir ļoti mainīgi un tos ietekmē dažādi faktori. Piemēram, pēdējā laikā, ja mēs redzam šīs te pieaugošās naftas cenas un arī degvielas cenas un visu transportēšanas izmaksas ir pieaugušas vairāk kārt, un arī mēs esam izjutuši šo to pašu transporta veidu pieejamības samazinājumu, kā piemēram konteineris, kas ir viens no mūsu jūras konteineri, kas ir viens no mūsu pamata transportēšanas veidiem uz eksporta tirgiem, tad šo cenu kāpums, kas ir noticis pēdējo divu gadu laikā, tas ir dramatisks, un protams, ka tas ietekmē mūsu produkcijas cenu, mūsu konkurētspēju arī eksporta tirgos. Un līdz ar to, ko mēs novērojam, ka tirgus arī mainās un daudzi pircēji jau kopš Covid-pandēmijas sākuma sašaurina, jeb samazina šīs te loģistikas ķēdes un skatās pēc iespējas pēc tuvākiem piegādātājiem, kur atrodas attālumu ziņā tuvāk. Skaidrs, ka arī Latvijā tieši pārtikas cenas pēdējos mēnešos ir bijis inflācijas lielākais virzītājs spēks. Un es zinu, ka daudz skatītāji droši vien tagad arī domā, nu pajautājiet, kas notiks ar cenām? Kā jūs to redzat, teiksim, savā fokusā, savā nozarē? Jā, nu redziet, par cenu prognozējumu šobrīd, ja kāds vispār apņemtos kaut ko prognozēt, es būtu gauži pārsteigts, jo ja mēs paskatāmies tās, mums ir jāatbild, lai kaut ko prognozētu, jāatbild uz pamatlietām. Mūsu gadījumā tas ir tātad, kāda būs izejviela cena un kas notiks ar tām pašām elektroenerģijas un energoresursu cenām nākotnē. Nu, šobrīd mēs nezinām, kas būs rītdien, piemēram, vakardienas cenu līmenis. Nu, vienkārši arī mēs bijām spiesti izslēgt sešas ražotnes vakardienas laikā, ja, un veikt vienkārši apkopas, jo šie cenu līmeņi, kas ir šobrīd, nu, tur ir ļoti grūti atrast jebkādu ekonomisku pamatojumu vispār veikt šo te ražošanu. Līdz ar to
prognozēt šobrīd kaut ko tiešām es neapņemtos, taču, ja mēs paskatāmies varbūt graudu cenām biržā kviešiem konkrēti, tad, kas ir galvenais faktors, kas veido šo graudu iepirkumu cenu, jo tā ir viena no galvenajām komponentēm, ko arī mūsu piegādātāji tā tad izvēlās, kurā brīdī fiksēt un šī cena veidojās. Tad šobrīd tie ir aptuveni ap 320 eiro tirgu, taču, ja paskatāmies nogriezni pēdējo 12 mēnešu, griezumā mēs esam redzējuši šo cenu amplitūdu no pat 200 eiro, kas bija pagājušā gada ražas sākumā, līdz 430 eiro, kas vēl bija divus mēnešus apakaļ. Tad šobrīd šis cenu kritums ir. Tur ir gan savi iemesli, jo šobrīd kopumā, ja mēs skatāmies, tirgus ir ļoti jūtīgs un uz jebkurām izmaiņām, kas notiek Ukrainā sevišķi, tiek monitorēts un uz jebkurām izmaiņām vai jaunumiem reaģē ļoti krasi, jo par dienas laikā šīs svārstības ir ļoti lielas. Ja nu skaidrs, ka ir vērojams izēvielu un ražošanas sadārdzinājums, kā ir ar valsts atbalstu, valsts pretimnāšanu šobrīd, kas ir zināms, kas būs kompensēts, kā uzņēmums ar to gaida? Jāsaka, ka es domāju, mēs neesam vienīgie, ir ļoti daudz uzņēmumi, principā, kuriem šīta elektroenerģija jeb enerģija sastāda lielu īpatsvaru ražošanas izmaksās, jo šis īpatsvars ir pieaudzis dramatiski ļoti daudziem ražotājiem. Un kādus konkrētus soļus pavisam noteikti var teikt, kad visi ražotāji sagaida. Attiecībā uz pārstrādi man būtu jāuzsaka gan jau tāda tālredzība un savlaicīgi soļi no mūsu atbildīgās ministrijas un būtu jāuzsaka gan zemkopības ministrija, gan ekonomikas ministrija un finanšu ministrija. Paldies, kur jau gada pirmajā pusē izstrādāja un atrada iespēju sniegt šo te atbalstu pārstrādes uzņēmiem, lauksaimniecības produktu pārstrādes uzņēmiem. Un jūlijā sākumā arī ministru kabinetā tika apstiprināts šis te atbalsts, kurš cerams, ka būs pieejams šobrīd gan tiek gaidīts akcepts no Eiropas Savienības, taču būs pārstrādes uzņēmumiem 10 miljonu apmērā pieejams atbalsts, tai skaitā energo resursu sadārdzinājumiem. Mani gan ļoti pozitīva ziņa, taču mani gan dara bažību šis te apjoma pieejamība 10 miljonu, jo, ja mēs runājam par gada pirmo pusi, mēs uztraucāmies par elektroenerģijas cenu pieaugumu, kurš bija pārsniedz 100 eiro un 150 eiro pa megavatu, taču šobrīd mēs runājam jau par pilnīgi citiem līmeņiem. Līdz ar to prognozēti var teikt, ka šie līdzekļi, kas ir bijuši ieplānoti un ir ieplānoti, nu, pavisam noteikti būs ļoti pamaz. Vēl tādā kontekstā ar notikumiem Ukrainā, mēs zinām, kā viņiem tur, cik sarežģīti bija nokārtot šīs te graudu kravu eksportu šajos te apstākļos, un skaidrs, ka mēs nezinām, kā tas turpināsies. Kā jūs kopumā teiktu šī nozare un teiksim, graudaugu produkti, cik pašpietiekami Latvijā mēs esam? Jo skaidrs, ka jums arī ir eksporta līgumi, bet kaut kādās neparedzamās situācijās, cik spējīgi mēs paši esam nodrošināt sevi ar šāda veida produktiem? Jāsaka, graudaugu pārstrādājumā mēs esam ļoti pašpietiekami un graudaugus mēs izaudzējam daudz vairāk, nekā mēs spējam apēst šeit Latvijā uz vietas. Un ja tā ļoti rupjos vilcienos, tad Latvijā mēs izaudzējam. Latvijas tātad pašpatēriņam ir nepieciešama tikai 30%, jeb trešdaļa no tā, ko mēs izaudzējam. Pārējo mēs eksportējam, jeb nu, būtu gan pareizāk un ilgākā termiņā panāk to, ka mēs viņus pārstrādājam šeit uz vietas Latvijā, nevis eksportējam nepārstrādātā veidā. Vēlamies jautāt arī par uzņēmumu attīstības plāniem. Konkurences padomu martā deva atļauju Dobeles zinātniekam iegādāties Lietuvas graudu pārstrādes uzņēmumu Baltikmīla, kam pieder arī vairāk graudu pārstrādes un pārtikas ražošanas uzņēmumu Baltijā, tostarp Rīgas dzinātnieks Latvijā. No toreiz konkurences padomu norādīja, ka šis darījums visticamāk radīs būtiskus šķēršļus efektīvai konkurencei tirgu. Kā tad ir ar to konkurenci šobrīd? Jā, nu jāsaka, ka šis darījums ir aizvien vēl procesā. Uz šo brīdi mēs esam saņēmuši atļaujas no Latvijas un Igaunijas konkurences padomēm, bet aizvien, diemžēl, aizvien procesā un neesam saņēmuši lēmumu no Lietuvas konkurences padomes. Kur gan šķietami likās, ņemot vērā, cik mēs pārstāvēt vai varētu pat pareizāk teikt nepārstāvēt esam Lietuvā sākotnēji šķita, ka
nebūtu jābūt nekādām problēmām attiecībā uz Lietuvas tirgu, taču nu, manuprāt, ja tā var teikt, tad šis ir mūsu piemērs apstiprina to, ko tirgu jau jeb ilgi mēs runājam un stāstam par aizdomām, ka, nu, diemžēl mūsu kaimiņi nelabprāt redz kaimiņu investors savā valstī. Jā, un noslēgumā daļai, jā, tie ir uzņēmuma attīstības plāni, bet esošajos apstākļos, cik tālu jūs vispār plānojat tagad, teiksim, kaut kādu attīstību, kaut kādas investīcijas un tādas lietas, vai tas kaut kā ir piebremzējies saistībā ar esošo situāciju un krīzi? Šobrīd šajos kara apstākļos ir ļoti grūti veikt kādas tālējošas prognozes, un šobrīd mēs esam tiešām piesardzīgi arī kādos nākamos, attiecībā uz nākamajiem kādiem izaugsmes projektiem. Un kā jebkurš ražotājs šodien vairāk strādā un dzīvo izdzīvošanas režīmā un ar zinām satraukumu gaida rītdien, kādi jauni pārsteigumi, ja tā var teikt, sagaidīs rītdien. Tādēļ šobrīd tiešām mēs strādājam tādā mierīgā režīmā, ikdienas režīmā un ceram, ka pēc iespējas ātrāk okupanti tiks patriekti no Ukrainas un līdz ar to arī viss tirgus, arī izaivielu tirgus iegūs beidzot atkal kaut kādu stabilitāti. Jā, neziņa, protams, liela, tas atstāja daudz nezināmas jautājumus, bet, nu, vismaz šovasar ražas kvalitāte Latvijā laba. Spējam arī nodrošināt pašmāju tirgu un paldies šorīt par sarunu. Paldies jums, veiksmīgu dienu. Akcijas sabiedrības Dobeles dzinaunieks valdes priekšādātājs Kristaps Amsilšs.